Reāli lasīt pasaules mēroga piemērus. Raidījumos diskutēsim par metodēm, ar kur palīdzību identificēt nepatiesās ziņas un meklēsim risinājumus, kā sabiedrībai patstāvīgi atklāt un apkarot melu izplatību mediju vidē. Zvaniet mums tiešraidē, rakstiet komentārus Facebook un WhatsApp un klausieties raidījumus Melu kontrole katru trešdienu pēc 2013. Melu kontrole. Projekta finansē mediju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem. Par projekta Melu kontrole saturu atbild SIA RNR LTD. Jā, labdien, tur mums tiešajā ētarā pievienosies profesors un vēstos doktors Kalis Daugšs. Labdien! Sveicināti! Jā, nu mums kopā to vīrusa pandēmijas strauji izplatās arī dezinformācijas pandēmija. Kā uz to reagiet un kā jūs to varat izskaidrot, jo visādas sazvērstības cilvēries par to vakcīnu, par covidu un tā tālāk? Pat labam, protams, ka šī problēma kļūst aizvien satraucošāka, jo ļoti lielas cilvēku masas ir sadalījušās divās nometnēs, un šis dalījums bieži vien ir mākslīgi uzturēts un mākslīgi veidots. Un tāpēc es domāju, ka pat labam ir svarīgi ievērot vienu principu. Un šis princips laikam varbūt viņš arī ir strīdīgs, taču ir jāuzticas speciālistiem. Diemžēl politiķu darbība tā ir vērsta vairāk uz savas politiskās partijas grupējumu vai arī pats paša personīgo uzskatu prezentāciju sabiedrībai un pat bieži vien pat uzspiest, jo vara ir spēja uzspiest savu gribu, neskatoties uz pretestību, kā saka formula. Un tāpēc arī domāju, ka šeit ir ļoti svarīgs ir taisni speciālistu, profesionāļu, mediku dotās rekomendācijas par COVID būtību, apkarošanu, ierobežošanu un arī, teikšam, cīņu pret nestabilām teorijām vai melus teorijām, kuras ir arī mediku un zinātnieku aprindās, jo arī zinātniekus pat labam izmanto kā autoritatīvus avotus, lai uzspiestu savu viedokli tai vai citā nozarē. Vai jūsuprāt, vārai, nu, valdībai jāveic kaut kādas speciālas informācijas kampaņas, nu, lai vismaz, teiksim, lai visiem būtu skaidrība par, arī par valdības lemumiem un par to, kā viņi mēģinās jeb centīsies apkarot šo covidu? Protams, ka valdības lēmumiem ir jābūt ļoti konkrētiem, ļoti detalizētiem, pēc iespējas plašāk informatīvās kampaņas ir jāveic, taču šeit ir viena problēma, kurā, manuprāt, ir vispār gandrīz visā pasaulē, es tā vēroju tomēr. Mm-hmm. Tā nav tikai labi. Tā ir diezgan liela neusticība politiķu ziņojumiem, politiķu darbībai, medicīnas sfērā un arī pat COVID apkarošanas sfērā. Un tāpēc arī šeit ir tā sakot, kompetences robežu ievērošana. Un politiķi, diemžēl, atrodas nu, šajā neticības vai neusticības diezgan spēcīgajā zonā. Mm-hmm. Un cik es sapratu, tad laikam bez kaut kādiem nu, tādiem personībiem, kuriem sabiedrība uzticas, diez vai izdosies jā, vispār veikt kaut kādu izskaidrošu kampaņu. Zināt, te ir, manuprāt, divi, šai problēmai ir tādi divi gali. No vienas puses tiešām tam ir tas, ko jūs sakat, ir ļoti būtiska nozīme, ka personības un autoritatīvas personības, kurām ieklausās cilvēki, izteiktu savu viedokli un arī savus uzskatus, bet tai pašā laikā tā ir arī tāda iekšēja informācijas plūsma, kura notiek sabiedrības viens no otra. Un es atvainos par šo izteicienu, bet bieži vien darbojas šī viena tante teica. Un šī viena tante bieži vien ir ļoti uztverama. Viņa ir tiešāka, viņa ir pieredzes it kā pazīmes. Un tāpēc šeit ir sabiedrībai
ir jābūt ļoti, ļoti skeptiskai, es pat teiktu, pret dažādām ziņām un jāmēģina analizēt tīri pragmātiski. Ja tas apdraud manu dzīvību, manu tuvinieku, manu līdzcilvēku dzīvību vai veselību, man ir jāturas no jebkādiem soļiem, kuri tos varētu veicināt. Ja mēs tā mēģinām politiski novērtēt to, ko dara valdība, nu, pieņemsim, pavasarī, nu, tas bija gandrīz, man liekas, kā veiksmes stāsts, ja? Un tagad it kā vajadzētu šo atkārtot šo veiksmes stāstu, bet neizdevas. Vai jūsuprāt, tas ir, es nezinu, valdības problēma, psiholoģiska problēma, ja patiešām šis vīrus, nu, tik ātri to vairojas, ka ja, grūti noreagēt un nokontrolēt? Es ziniet, es šeit es saprotu jautājumu, tā sakot, divējādo dabu, bet man negribētos tomēr pilnīgi vainot vienas valsts valdību, vienas Eiropas Savienības valsts valdību. Manuprāt, tā ir problēma, kura ir kopēja gan Eiropai, gan arī Amerikai, un tāpēc tas ir tāds jautājums, kuram nav konkrētas, ziniet, pilnīgi perfektas un drošas atbildes. Ja mēs runājam, jūs kā vēsturnieks ļoti labi zināt, ka nu, cilvēces vēsture bija dažādas pandēmijas, arī briesmīgas un tā tālāk. Vai ir kaut kādas kopīgas iezīmes? Es nerunāju tagad par medicīnisku pusi, bet nu, varbūt par kaut kādam vēsturiskam paralēlam un tā tālāk. Jā, katrai pandēmijai vēsturē ir bijušas savas sekas un viņas ir bijušas ļoti spēcīgas, jo pēc tam, pēc šīm pandēmijām ir mainījusies sabiedrības struktūra, sabiedrības attieksme pret starp, teiksim, valdošajiem slāņiem un arī, teiksim, daudzas pandēmijas ir bijušas sabiedrības izmaiņu motori, bet tas ir vienlaicīgi radīts arī tāpēc, ka šīs bailes, kas ir valdošais faktiski visās pandēmijās, viņš vienlaicīgi šīs bailes arī stabilizē atsevišķām politiķu grupām iespēju dot kaut kādu cerību un balstīt savu tālāko politisko darbību uz cerību došanu, ka lūk, viņiem ir kaut kādi, tā sakot, burvju instrumenti, lai paralizētu gan pandēmiju, gan pēc tam lūk, sekmīgi vadītu sabiedrību un radītu tai drošības atmosfēru. Cik liela ir varbūtība, ka nu, šobrīd īpaši šos tādus apstākļus, ka varētu pieaugt populistu popularitāti, jo mēs redzam, nu, pieņemsim, Gobzems mēģina uz to spēlēt un to aicināt nevalkat maskas un rikot visādas akcijas. Mēs redzam, ka vēl ir divi vismaz kaut kāda grupējumi, kas pagājušajā sestdien arī rikoja protesta akcijas un sola, cik es sapatu, nākamā sestdien visu atkārtot. Jūsuprāt, cik viņam ir liela cerību, ka viņi gūs kaut kādas panākumus? Zināt, es mazliet jums nepiekritīšu, ka tas ir populismas. Manuprāt, ka tā ir vienkārši nejēdzība, jo tā ir jau nav vis kaut ko, viņš neko nesola. Un viņa tie solījumi, kuri būs, būtu it kā no viņa viedokļa, tie ir nevis populistiski, bet manuprāt ļoti kaitējoši. Un kaitīga populisma izplatība, tas nav nekāds populismas vairāk. Bet tā, to vajadzētu klasificēt citādākos politiskajos vai juridiskajos jēdzienos. Manuprāt, tomēr cilvēkiem ir jāvadās nevis no politiķu, un šoreiz es negribu analizēt Gobzema izteicienus un no, vai viņa darbību, bet gan jāvadās tomēr no mediķu sabiedrības un mediķu profesionāļu ieteikumiem, kuri nodarbojas ar šīs slimības ierobežošanu, ar pandēmijas medicīnisko aspektu tādu noslāpēšanu un apturēšanu.
Jā, bet tas arī labs jautājums, jo tagad pat Saima bija diskusija, kā reaģēt uz to dezinformācijas lavīnu, kā teikt. Un bija visādi, teiksim, viedokļi. Daļa deputāta uzskata, ka tomēr jāvēršas pret viņam ar visu likumu bārdzību un arī jāierosina krimināla lietas. Nu, daudzi uzskata, ka varbūt var aprobežoties ar administratīvu kaut kādu sodu, bet nu, vēl ir treša grupa, kas uzskata, ka varbūt vispār tam nav jāpievērš uzmanība, ka jo vairāk vāra, teiksim tā, mēģina apkarot tos COVID-disidentus, tā saucamus, jo vairāk tas viņi gūs kaut kādu popularitāti. Zināt, es laikam tomēr piesvēršos mazliet vairāk tai to, ko jūs nosaucāt un klasificējāt tai trešajai grupai. Mm-hmm. Manuprāt, jo vairāk mēs apkarosim kaut kādus neiedzīgas konspiroloģiskās teorijas vai atsevišķu politiķu izteicienus, kuri grib popularizēt nevis kaut ko pozitīvu, bet gan paši savas intereses realizēt šajā smagajā atmosfērā. Ziniet, es izteikšos mazliet krieviski, jūs tulkojiet varbūt. Jā. Zakon durakuņi pisam. Un tas, tad šis krievu izteiciens, manuprāt, jā, šoreiz, es, protams, to neatiedzinu personīgi ne uz vienu, bet tā jā ir dzīves gudrība vispār. Mm-hmm. Jā, bet jūs ļoti pareizi paša sakuma teicat, ka šī situācija arī ar dezinformāciju, ar bailam, tas nav raksturīgi tieši, protams, ne tikai Latvija, ne tikai Eiropas Savienība, mēs redzam, kas notiek ASV. Jūsuprāt, arī tu šis visas bailes arī nostradāja par labu Baidenam, ja mēs runājam par tādu pasaules mērgu politiku? Nu, zinat, protams, ka koronavīrus Amerikas Savienotās valstīs slimība, tas ir ļoti īpatnēja slimība, pandēmija, viņa ir kļuvusi par politisko elementu faktiski ilgajā vēsturiskajā cīņā starp divām politiskajām platformām, demokrātiem un republikāņiem. Tas ir jauns elements, un šis jaunais elements viņu cenšas izmantot abi divi grupējumi savā politiskajā saspēlē. Amerikas Savienotās valstis ir īpašs gadījums, manuprāt, un pat labam, protams, tās cīņas, kuras ir notikušas tur, viņas arī parāda vienlaicīgi arī vēl vienu aspektu, ka neskatoties uz pandēmiju, neskatoties uz teiksim, ārkārtīgi saspīlētajām attiecībām starp retoriku, kura gan viena, gan otra grupējums partija izmanto, tomēr pastāv šī spēku līdzsvara taktika. Ja? Un šī Amerikas Savienotās valstis tomēr varas līdzsvara formulē, viņa saglabājas. Un tie cilvēki, kuri mēģina tagad reducēt pandēmijas izraisīto nelaimi Amerikas Savienotās valstīs par šīs civilizācijas bojā ejas pamatu, manuprāt, ka tā būs, viņiem tā būs diezgan liela vilšanās. Es nedomāju, ka tas ietekmēs vispār visu Savienoto valstu politisko struktūru. Protams, ietekme psiholoģiskā tā ir spēcīga, tā ietekmē vēlētāju, tā ietekmē pozīcijas, bet ne tā, lai tās sagrautu Amerikas Savienoto valstu struktūru. Bet kopumā vai Baidena Amerika viņi stipri atšķiesies no Trumpa Amerikas, jo mēs zinām, ka nu, Trump tomēr vairāk uzmanības pievērsa, protams, iekšpolitikai, un viņš tur aktīvi darbojas ar politika nesevišķi, un varbūt nesevišķi arī veiksmīgi, bet runājot par republikāņiem, par demokrātiem un Baidenu. Jā, zinat, pat labam tas ir viens no tādiem, manuprāt, startautisko politologu jājam dzirdziņiem, jā, kas būs ar Baidenu un vai viņš veidos kaut kādu jaunu politiku.
es pieturos pie pragmatiskas pozīcijas, ka tas nebūs redzams uzreiz. Baidens, neskatoties ne uz savām, saviem paziņojumiem, ne uz demokrātu, tā sakot ārkārtīgi aso retoriku pret trumpismu, Trumpu un tā tālāk, viņiem būs ļoti grūti izmainīt Trumpa politikas būtību. Nu, ņemsim vienu aspektu. 2%, lai katra NATO valsts, tā sakot, tērē aizsardzības vaidzībām 2% no sava budžeta. Bet vai Baidens varēs atcelt šo prasību? Diez vai. Un tāpēc, manuprāt, ka vairākos jautājumos. Es domāju, ka mainīsies varbūt netik daudz pati būtība, politika, Amerikas Savienoto Valstu politiskā būtība. Cik pati retorika un mainīsies vairāk nebūs varbūt tik daudz, negaidīsim Twitter paziņojumus no Vašingtonas rītos, tad, kad mūs tas pats Trumps. Bet gan tomēr atgriešanās notiks pie varbūt daudz klasiskāka tipa un pieklājīga tipa diplomātijas nekā tā bija pie Trumpa. Un manuprāt, ka tas sevišķi būs sagaidāms attiecībās ar saviem sabiedrotajiem, ar Eiropu. Iespējams, ka pat varbūt Baidens atgriezīsies kaut kādā veidā pie transatlantiskā līguma kaut kādas reanimācijas. Tas ir iespējams. Jo un vairākos jautājumos viņš kaut arī pat labam, piemēram, Krievijas propaganda ļoti spēcīgi uzsver to, ka Baidens būs ārkārtīgi, tā sakot, naidīgs pret Krieviju. Es tā nedomāju. Es domāju, ka sarunas un diplomātiskā procesa atjaunošanās būs arī attiecībās starp Amerikas Savienotajām valstīm un Krieviju. Viņa nu, būs netik daudz verbāli pat laba it kā atrodoties mūsu, tā sakot, sarunu sfērā. Jo manuprāt, ka līdz šim arī mēs, arī Latvijā un arī Krievijā vispār, mēs darbojamies pēc ļoti nepatīkama principa, samdurak. Un šis princips nedrīkst būt politiskās diplomātijas un politiskās komunikācijas pamatā. Un domāju, ka Baidens šo komunikācijas veidu viņš izmainīs. Kā attīstīsies, teiksim, pragmātiski visas šīs procedūras ar starptautiskajās organizācijās, tur ir ļoti sarežģīti procesi, sevišķi apvienotajās nācijās, sevišķi tas attiecībās ar ekonomiskajām problēmas ar Ķīnu un, protams, ka strateģiskā līdzsvara saglabāšana, es domāju, kodola līdzsvara saglabāšana ar Krieviju. Un tās ir problēmas, kuras būs ļoti jūtamas. Jā, runājot arī par Krieviju, ja turpināt Levita drošības padomnieks Kažaciņš, man liekas, ka aizvakar Latvijas radios interviju teica, ka ne visur var vainot Kremļa spalvaino roku, nu, domājot ar to visās mūsu nebušanas, kad vienmēr ir kaut kāda protesta akcijas, uzreiz skatās, aha, nu tas laikam viss Krievija to, teiksim, tā uzkurinājušo procesu. Kā jūs to vērtējat, vai mēs nepārspēlējam tos hibrītu draudus no Krievijas un arī tos dezinformāciju? Jā, es sapratu ļoti labi jūsu jautājumu. Es domāju, ka Kažociņa kungam varētu ļoti lielā mērā piekrist, ka mēs pārspīlējam, tā sakot, to ārējo ietekmi, kura nāk no mūsu kaimiņa, un mēs paši nokļūstam ar savām bailēm no kaimiņa, mēs nokļūstam arī viņa informācijas lauka ietekmē. Un tāpēc šeit būtu ļoti skaidri jānodala, kas ir, tā sakot, īstenība un kas ir ļoti spēcīga Krievijas
propagandas ietekme uz šeit dzīvojošiem cilvēkiem. Jo, manuprāt, es neprotu iztulkot, un jūs varbūt iztulkosiet latviski, bet ir ļoti spēcīgs instruments Krievijas propagandā. Tā ir jorņičestva. Mm-hmm. Tā ir tāda apspēlēšana, jā, tā ir pretinieka pataisīšana par tādu nepilnvērtīgu, pamuļķīgu cilvēku. Mm-hmm. Mm-hmm. Un bieži tas notiek ar humora palīdzību. Un šī humora it kā deva, viņa ir ļoti spēcīga, bieži vien aizvaino kaut kādas jūtas. Un šī jūta aizvaina emocionālā daļa. Pat laban, manuprāt, mums ir jāracionalizē no mūsu puses. Un tāpēc arī Kažociņa kungam, es domāju, ir taisnība, ka mūsu iekšējās problēmas mums ir jārisina neraugoties, negriežot galvu, ko par mums teiks, teiksim, austrumos lielais kaimiņš. Vai arī viņa propagandistiskā aparatu, propagandistiskais aparāts. Nu, tas ir manas subjektīvas domas. Jā, ja mēs runājam par pandēmiju, protams, ir situācija ļoti neordināra. Es domāju, ka daudzas paudzes to nav piedzīvojuši vēl. Līdz ar to it kā negribas jau īpaši to kaut ko pārmest vārē, bet nu, tagad daudzi mēģina vilkt kaut kādas paralēles ar iepriekšējiem prezidentiem. Nu, pieņemsim, visi atceras Vairovīki Freiberga, varbūt Zatlera kungu. Kuri, teiksim, krīzes brīžos, protams, ka ne tādas, bet nu tomēr, ja, viņi rīkojas daudz aktīvāk, daudz bieži komunicē ar sabiedrību, nekā prezidents Levits. Vai jūs tam piekrītat? Jā, es zināmā mērā es piekrītu, bet ņemsim tomēr vērā vēl vienu apstākli. Viņi visi prezidenti, mūsu prezidenti, kuri bijuši līdz pēc neatkarības atjaunošanas, ja, viņi ir gājuši savas paudzes ceļu. Viņi ir gājuši savas attīstības noteiktu procesu. Un viņu darbība ir bijusi ne tikai balstīta uz sabiedrības izaicinājumiem, bet arī personīgās dzīves, nu ņemsim aspekti, kuri viņus ir ietekmējuši rīkoties asāk, vai arī tomēr kaut kādā veidā meklējot politiskus kompromisus vai arī politisku retoriku, veidojot atbilstoši savai dzīves pieredzei. Ņemiet Bērziņa kunga, ņemiet Vairas Vīķes Freibergas komunikācijas un darbības veidu, un jūs redzēsiet, ka Bērziņš vairāk, nu, tas ir ļoti nosacīt, nerunāju par bijušā prezidenta Bērziņa pat laban kungu, bet vispār, principā. Ja viņi bija tomēr citas pieredzes cilvēki. Bērziņš tas ir iekšēji izaudzis cilvēks, kurš darbojās šeit, viņš lai kā tur viņu vērtētu, bet viņš dzīvoja šinī sabiedrībā Latvijā, gan padomi laikos, bet viņš bija izgājis visu šo iekšējās Latvijas attīstības procesu, atbilstoši savai uztverei. Un pavisam, teiksim, ļoti spēcīgi orientēta uz starptautisko attiecību, analīzi vietu, ļoti perfekti domājoša, izcila zinātniece Vairovīka Freiberga. Un tās ir atšķirības, un tāpēc mēs nevaram likt nevienam no viņiem, ziniet, pilnīgu plusu vai pilnīgu mīnusu. Mums ir jābūt zolīdiem, un es teiktu, ka es gribētu aicināt arī izturēties pret saviem prezidentiem, lai kā viņš, teiksim, varbūt personīgi nav simpātisks vai kaut kādas viņa tāda izteiciena mums liekas, bet tomēr mēs paši, cienot savu prezidentu, cienam savu valsti, savu varu un savu sabiedrību. Ja mēs to nedaram, mēs kļūstam ļoti ievainojami.
Protams, mums ir jāvērtē prezidenta darbība, viņai ir jādod savs politoloģiskais, zinātniskais vērtējums, politiskais vērtējums, bet ar cieņu un vienlaicīgi ar zināmu atturību, negatīvu viedokļu izteikumos, jo tās grauj uz mums skatās, kā mēs izturamies sabiedrība pret savu prezidentu tur aiz robežām. Un viņi no tā secina, kā sabiedrība, kā cik viņa ir konsolidēta Latvijā, kādas ir vājās puses. Tāpēc arī es šeit ievērotu tādu zināmu atturību un zināmu piesardzību visos šajos vērtējumos. Varbūt tāds pēdējais jautājums, nu, principā atgriežoties paša sākuma mūsu sarunai, par to, par ekspertiem un par zinātniekiem. Vai mēs varam uzskatīt, ka tomēr zinātnieki ir izcili, ja, kas pat izgudroja to vakcīnu un eksperti, kas ir ļoti, teiksim, stipri medicīna, vai viņi zaudē pašlaik informācijas kara, ja tā varam teikt, dezinformācijas kara tiem, kas visu laiku to kaut ko tur mums stāsta, ka vakcīna ir kaut kāda cilvēks čipošana un ka tas ir Indē un tā tālāk, vai viņi zaudē, ja tā nevar pateikt? Pateikt var, bet realitāte parādīs tas, realitāte, kuram būs taisnība, tad, kad cilvēks nonāk slimības gultā. Un tas būs tas izšķirošais. Nevis vārdi pat laban izšķir šo strīdu starp šiem diviem virzieniem, bet gan tas, kas konspiroloģisko teoriju visneiedzīgāko izgudro, tiklīdz viņš praktiski pats sastapsies ar nepieciešamību skriet pie zinātnieka ārste, medmāsas un lūk palīdzību. Uzreiz pazūd arī tā sakot, konspiroloģiskā trakuma lēkne. Tieši tā. Uz to arī ceram, ja Karlis Daugš bija mūsu studijā. Paldies liels. Visu labu. Visu labu. Katru trešdienu pēc 13:00 klausieties raidījumu Melu kontrole. Raidījumu ietvaros mēs kopā ar pieaicinātajiem viesiem, ekspertiem, Latvijas sabiedrības viedokļu līderiem, slavenībām, ietekmētājiem, dažādu sfēru pārstāvjiem. Centīsimies saprast, kas ir viltus ziņas un analītiski pētīsim reālus Latvijas un pasaules mēroga piemērus. Raidījumos diskutēsim par metodēm, ar kur palīdzību identificēt nepatiesās ziņas un meklēsim risinājumus, kā sabiedrībai patstāvīgi atklāt un apkarot melu izplatību mediju vidē. Zvaniet mums tiešraidē, rakstiet komentārus Facebook un WhatsApp un klausieties raidījumus Melu kontrole katru trešdienu pēc 13:00. Melu kontrole. Projektu finansē mediju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem. Par projekta Melu kontrole saturu atbildes JRNR LTD.